Eiropas valstis nav viendabīgas. Parasti tās iedala vismaz divās lielās grupās – Rietumeiropā un Austrumeiropā. Valstu sadalījums starp šīm grupām mēdz atšķirties, taču visbiežāk robeža starp Austrumeiropas un Rietumeiropas valstīm tiek novilkta pa bijušo augstā kara robežu starp kapitalistiskajām un komunistiskajām valstīm. Tomēr reāli šī robeža nepastāv jau vismaz 30 gadus. Pie tām, ja paprasa pašiem šiem austrumu valstu pārstāvjiem, izrādās, ka tiem lielākoties nepatīk šis apzīmējums. Piemēram, ja prasa latviešiem, lietuviešiem un igauņiem, tad tie teiks, ka viņi patiesībā ir ziemeļeiropieši vai Baltijas valstu iedzīvotāji. Ja par austrumeiropiešiem nosauks poļus, čehus vai ungārus, tad tie parasti saka, ka viņi patiesībā esot centrāleiropieši. Varbūt vienīgi bijušās Dienvidslāvijas valstu savienības pārstāvji tik ļoti neizvairās no Austrumeiropas apzīmējuma, bet arī šajā gadījumā biežāk tiek lietots vārds Balkāni. Ar Rietumeiropas valstīm ir savādāk. Daļa no tām tiek reizēm dēvētas par Dienvideiropas valstīm, bet ne no rietuma, ne dienvidu apzīmējuma šīs valstis parasti neizvairās. Turpretī jautājot to pārstāvjiem par Latviju, Lietuvu, Igauniju, Poliju, Čehiju un citām bijušajām austrumu bloka valstīm, tie gandrīz vienmēr pieskaitīs tās Austrumeiropai. Izņēmumi varētu būt gadījumos, kad šie cilvēki apzinās nepatiku pret Austrumeiropas nosaukumu. Tādēļ tā vietā tiešām var lietot Ziemeļu vai Centrāleiropas nosaukumu. Tā nu ir sanācis, kad dzirdot vārdu Austrumeiropa, tas lielai daļai izraisa vairāk negatīvas asociācijas – nabadzību, noziedzību, korupciju un iespējams pat karu. Bet kādēļ tā ir? Kādēļ ir tik liela nepatika pret Austrumeiropas jēdzienu un kas vispār ir tas, kas nosaka, vai valsts ir pieskaitāma pie Austrumeiropas? Sākumā izvērtēsim šo jautājumu pēc ģeogrāfiskā novietojuma principa. Jau šeit saskaramies ar pirmajām grūtībām. Lai noteiktu novietojumu, vispirms jāvienojas, kur vispār nospraužamas Eiropas robežas. Versijas ir dažādas, un tās laika gaitā ir mainījušās. Ja tālākais rietumu punkts pavisam nešaubīgi ir Portugāles krasts, netālu no Portugāles galvaspilsētas Lisabonas, tad ar tālāko austrumu robežu viss ir daudz sarežģītāk. Ir bijuši laiki, kad Eiropas tālāko austrumu nostūri atzīmēja ar Svētās Romas impērijas tālāko austrumu punktu, kas bija aptuveni mūsdienu Čehijā un Slovākijā. Vēlāk tas aizvirzījās līdz tālākiem rietumu kristietības punktam, kas būtu mūsdienu Baltijas valstis un Somija. Bet vēl nesenākos laikos, jeb pēdējā gadsimta laikā, to reizēm nosprauž līdz Urālu kalniem, kas ir galvenais ģeogrāfiskais objekts, kas veido kādu taustāmu robežu starp Eiropu un Āziju. Ja pieņemam šādu Eiropas robežu, tad tādas valstis kā Polija, Čehija, Ungārija un Baltijas valstis patiešām atrodas vairāk Eiropas vidienē. Tīri ģeogrāfiski mērot, Eiropas ģeogrāfiskais centrs šajā gadījumā atrodas kaut kur Lietuvā vai Polijā. Taču to jauc fakts, ka daudzi eiropieši, ieskaitot arī krievus, Krievijas valsti tomēr neuzskata par Eiropas daļu. Iedalījumam pēc ģeogrāfijas ir vairākas nepilnības. Piemēram, neatradīsies neviens, kurš Somiju, Norvēģiju vai Austriju nosauktu par Austrumeiropas valsti, taču šo valstu austrumu robežas atrodas tālāk uz austrumiem nekā, piemēram, Čehija vai Polija, kuras parasti pieskaita pie Austrumeiropas valstīm. Tad varbūt tomēr Eiropas robežu nosaka rietumu kristietības atstātais mantojums, jeb valstis, kurās vēl joprojām vai vismaz kādreiz dominēja katolisms vai kāds no protestantisma paveidiem. Šis izskatās kā visai precīzs iedalījums, bet pie rietumu civilizācijas pamatiem parasti pieskaita arī Grieķijas doto mantojumu, gan antīkajos laikos, gan arī mūsu ēras sākumā. Reti kurš Grieķiju nepieskaita pie Eiropas, vēl jau vairāk reti kurš to pieskaita pie Austrumeiropas. Tāpat arī ar tādām valstīm kā piemēram Rumānija un Bulgārija, kuras pārstāv austrumu kristietības atzaru, tomēr asociē sevi ar Eiropu. Tādēļ arī reliģisko iedalījumu nevar izmantot kā vienīgo mērauklu. Mums atliek skatīties uz valstu vēsturisko pieredzi un mantojumu.
Ja paskatāmies uz valstīm, kuras parasti pieskaita pie Austrumeiropas, tad novērojams, ka visas no tām pagājušā gadsimta otrajā pusē atradās komunistisko režīmu ietekmē. Ja paskatāmies uz laiku pirms Pirmā pasaules kara, tad būtībā visas no tām atradās kādas svešas impērijas pakļautībā. Visas tās bija sadalītas starp Krievijas, Vācijas, Austro-Ungārijas un Turcijas impērijām. Te nu atrodam kādu iezīmi, kas ir kopīga visām valstīm, kuras pieskaita pie Austrumeiropas. Visas tās ir ilgu laiku atradušās zem iekarotāju varas. Papildus tam, visās šajās valstīs ilgāku laiku nekā Rietumeiropā pastāvēja dzimbūšanas režīms, kas ievērojami ierobežoja šo apgabalu cilvēku attīstību. Rezultātā neatkarīgas valstis šajos reģionos izveidojās vēlāk, kā arī iekavējās šo valstu kulturālā, saimnieciskā un zinātniskā attīstība. Sekas tam ir redzamas vēl šodien, jo dzīves līmenis gan ienākumu, gan vispārējās veselības ziņā Austrumeiropā joprojām ir ievērojami zemāks nekā Rietumeiropā. Skatoties uz vidējo dzīves ilgumu, vēl 90. gadu sākumā atšķirības starp Austrumu un Rietumeiropas valstīm atsevišķos gadījumos bija pat 10 gadi. Šobrīd daļā no Austrumeiropas šī atšķirība ir mazinājusies. Piemēram, Igaunijā un Čehijā vidēji dzīvo tikai par 3 gadiem īsāku mūžu nekā Vācijā. Tomēr ne visur šī situācija ir tik laba. Piemēram, Latvijā, Bulgārijā, Ungārijā un Rumānijā, salīdzinot ar Vāciju, dzīvo vismaz par 7 gadiem īsāku mūžu, kas joprojām ir liela atšķirība. Kas attiecas uz ienākumu līmeni, vidējā alga Rietumeiropā, ar dažiem izņēmumiem tās dienvidos, svārstās starp 2 līdz 5 tūkstošiem eiro. Turpretīm visās Austrumeiropas valstīs vidējā alga ir krietni zem 2000. Te gan jāpiezīmē, ka sāk parādīties izteikta atšķirība pie Austrumeiropas valstīm, kuras ir Eiropas Savienības dalība valstis, jo gandrīz visās no tām vidējā alga sāk pārsniegt 1000 eiro un pārspēja jau dažu labu Dienvidu Eiropas valsti kā Portugāli vai Grieķiju. Turpretīm Austrumeiropas valstīs, kuras nav Eiropas Savienības dalība valstis, vidējā alga parasti ir krietni zem 1000 eiro. Vai varētu būt, ka turpinoties ienākumu starpības izlīdzināšanai termins Austrum Eiropa izzudīs? Iespējams. Taču ir vēl kādi citi rādītāji, kuri ievērojami atšķiras starp Rietumu un Austrumu Eiropu. Izteikta atšķirība starp Rietumu un Austrumu Eiropu ir dažos tā saucamajos progresīvajos jautājumos. Piemēram, uz jautājumu, vai atbalsta homoseksuālās attiecības, Rietumeiropā vairāk kā puse respondentu atbildēja pozitīvi. Austrumeiropā turpretīm šis rādītājs nekad nesasniedz 50% un parasti ir stipri vien zem šī rādītāja. Līdzīga situācija arī pie noskaņojuma pret multikulturālismu, jeb attieksmi pret citas etniskās grupas un reliģijas pārstāvjiem. Ja Rietumeiropā parasti vairāk nekā puse no iedzīvotājiem skatās pozitīvi uz kopdzīvi ar citas etniskās grupas vai reliģijas pārstāvi, tad Austrumeiropā situācija ir pretēja. Tur parasti šādu atbalstītāju ir mazāk nekā puse. Jāpiezīmē gan, ka pēdējos gados arī vairākās Rietumeiropas valstīs ir sācis mazināties atbalsts multikulturālismam. Rezultātā secinām, ka Austrumeiropas jēdziens, lai gan daļai balstās uz ģeogrāfiskā novietojuma principa, tomēr ir vairāk saistīts ar valstu vēsturisko pieredzi un tagadējo sociālo un ekonomisko stāvokli. Skatoties pēc šāda rādītāja, visas bijušās Austrumu bloka valstis tik tiešām ir pieskaitāmas pie Austrumeiropas. Tomēr izskatās, ka Austrumeiropas valstis, kuras iestājās Eiropas Savienībā, lai gan lēni un pakāpeniski, bet tomēr virzās tuvāk Rietumu Eiropas standartiem. Piemēram, ienākuma līmeņa atšķirība vairs nav tik liela, kāda tā bija agrāk. Arī dzīves ilgums Austrumeiropā pamazām palielinās. Papildus tam atklājas, ka dzīve Austrumeiropā sāk kļūt drošāka. Piemēram, ir vairāki noziegumu paveidi, kuri ir vairāk sastopami tādās valstīs kā Francija un Zviedrija nekā daudziet Austrumeiropā. Tomēr ekonomika un drošība nav viss. Savās attiecībās pret citām pasaules valstīm un pret jautājumiem, kuri saistīti ar tādām lietām kā multikulturālisms, netradicionālo seksualitāšu tiesības un nacionālisms, atšķirības starp Rietumu un Austrumu Eiropu joprojām nemainās.
Tas norāda, ka vismaz tuvākajā laikā zināms iedalījums starp Eiropas valstīm noteikti saglabāsies. Kā galveno iemeslu šīm atšķirībām redzu dažādo tautu vēsturisko pieredzi un to, kā tā ietekmē šo tautu cilvēku skatījumu uz mūsdienām. Galvenā atšķirība ir tajā, ka Rietumeiropas valstis vēsturiski ir bijušas neatkarīgākas, bet tajā pašā laikā arī dominējošākas attiecībā pret apkārtējo pasauli. Mūsdienās, kad uz imperialistisko mantojumu sāk skatīties negatīvi, tas atstāja paliekošas sekas uz bijušo Rietumeiropas impēriju mantiniekiem. Savukārt Austrumeiropā, vismaz ja skatāmies pēdējos simtgažu notikumus, pieredze ir bijusi pavisam pretēja. Austrumeiropieši vairāk izjuta apspiešanu no augšas, un tiem nebija lielu iespēju veidot savu dominanci pret citiem. Tas ir izveidojis pilnīgi atšķirīgu pasaules skatījumu, kurš vismaz šobrīd vēl netaisās izzust. Vai šāda vēsturiskā pieredze ir kas slikts, un no tā vajadzētu kaunēties, līdz ar to norobežojoties no Austrumeiropas nosaukuma? Es tā nedomāju. Nav jēgas kaunēties par to, kas kādreiz noticis un vairs nav izmaināms. Kauns ir vienīgi, ja nevēlies lietas uzlabot nākotnē. Vai tas obligāti jādara tādā pašā veidā kā Rietumeiropā? No rietumu pieredzes, protams, ir ko mācīties, taču pasaule pa šo laiku ir tā mainījusies, ka pilnīgi kopēt rietumu pieredzi nebūtu ne iespējams, ne arī vēlams. Visu šo laiku esmu turpinājis lietot nosaukumu Austrumeiropa, un pēc tā var noprast, ka izvērtējot pieejamo informāciju un teorijas, uzskatu, ka šis apzīmējums ir pamatojams. Vēl jau vairāk, varbūt pret to nemaz nebūtu jāizturās tik noraidoši. Protams, ir lietas, kas noteikti jāaptur, pirmām kārtām austrumeiropiešu emigrācijas viļņi, bet par to es vēlētos parunāt atsevišķi kādā no nākamajiem raidījumiem. Jaunajā laikmetā, kad lepoties ar imperialistisko pagātni sāk palikt aizvien nosodāmāk, austrumeiropiešiem nu ir laiks atgūt savu pašapziņu, aizmirst par vecajiem strīdiem un vienoties kopīgi ar saviem likteņa biedriem. Viens piemērs, kam tādam jau ir. Tā saucamās Višegradas valstis, ko veido Čehijas, Slovākijas, Polijas un Ungārijas kopējā vienošanās par savu interešu pārstāvniecību lielākajā Eiropas Savienības kontekstā. Daļēji tas vērojams arī mūsu, Baltijas valstu attiecībās. Tas ir ceļš, kurā Austrumeiropas un Rietumeiropas valstis vienojas kopīgam darbam, bet tajā pašā laikā Austrumeiropieši notur savu kopējo pozīciju, kas raksturīga tieši viņiem, neļaujot ietekmīgākajiem Rietumeiropiešiem noteikt visu pa savam. Kaut kas tam līdzīgs varētu būt kā modelis visām Austrumeiropas valstīm. Tas arī būtu viss par šo tēmu. Komentāros atstāšu norādes uz raidījumiem, kurās tuvāk apskatītas tēmas par Eiropiešu vienotību, imperiālismu mantojumu un to, cik liela ir valstu pašnoteikšanās Eiropas Savienības ietvaros. Šajā kanālā apskat dažādas ar vēsturi, kultūru, valodniecību un sabiedrības procesiem saistītas tēmas. Lūdzu atstāj savu komentāru par to, ko tu domā šajā sakarā. Ja interesē dzirdēt ko vairāk, iesaku abonēt šo kanālu, kā arī paskatīties citus ierakstus tajā. Paldies par uzmanību! Līdz nākamajai reizei!